Pats spēlēties, iekrīt prezentumā Sojsola, jāpiespēlē, pats sitiet, vārti, 2-0, kāds būs laika finišs Rīgā izpildījumā, 2-0, 2 vārti, 2-3 minūšu laikā, Somas un Argentīnietis, jūsu ekrānos, 2 vārtu guvēji un 2-0 Rīga labā, nu fantastika, vēl 41. Minūtē, domāju, nu 0-0, tuvojas puslaiks izskaņai, viss kārtībā, galvenais, lai zviedras neatstāja mūsu mazākumā, un šeit dažas minūtes, un manis pieminētā realizācija lieliska, divi momenti, divi goli, pirms tam Torres savu momentiņu pašā spēles sākumā neizmantoja, bet šeit fantastiska realizācija. Šķiet, ka jāpiespēlē, bija divi partneri pretzūkumā gājām, bet Maslo negāju sitiena bloķēšana. Lūk, šīs 36 gadus vecais centra aizsargs netiek līdzi Sojsalo, un Sojsalo rasu sitienu tālē apakšajā stūrī. Lieliski realizē momentu. Šeit būs lielisks rakurss, mēs redzēsim. Nu, forši, jā, forši visu izdarām. Mikēls varēja vēl varbūt pusi metru pa kreisi, bet jā, gar pašu kāju aizlido Vārsinga bumba un ir 2-0. Nu, fantastiski, šis ir lielisks knockdowns, ko izdara Rīga. Rozenberg tagad varbūt pēc puslaika pārtraukuma vēl vairāk metīsies uz priekš.